Apzinoties kultūra vēsturiskā mantojuma nozīmīgumu, Alūksnes novada pašvaldība kopš 2012. Gada organizē arheoloģiskās izpētes darbus pilsētā un tās apkārtnē, tostarp Livonijas ordiņa pilī. Šo desmit gadu laikā Alūksnes muzejā nonākušas aptuveni 7000 iegūtās senlietas, kas bija kā pamudinājums izveidot jaunu ekspozīciju. Arī šo gadu laikā Alūksnes muzejs iespēju robežās, piesaistot gan līdzfinansējumu, gan no saviem budžeta līdzekļiem veica priekšmetu konservāciju ar mērķi tātad šos priekšmetus izrādīt ekspozīcijā. Un sadarbībā ar dizaineri Madaru Pilipu Matisoni tapa tehniskais projekts, kas deva iespēju startēt Valsts kultūra kapitāla fonda projektā Muzeja nozares attīstībā 2021. Gadā. Tā ietveros saņemts atbalsts 18000 eiro apmērā, savukārt līdzfinansējumu piešķīra novada pašvaldība. Livonijas ordeņa pils dzīve un nozīmīgākās norises no 14. Gadsimta līdz 18. Gadsimta sākumam atklāsies 7 sadaļās – politika, karošana, sadzīve, būvniecība, amatniecība, tirdzniecība un arheoloģiskie izrakumi. Ekspozīcijas telpa būs tumša, lai nenovērstu uzmanību no būtiskākā, tātad no šīm te senlietām, kas tiks izgaismotas. Un arī šajā ekspozīcijā būs apskatāmas ap 300 senlietas, un arī stendos būs vizualizācijas, kas tā tad vairāk paskaidros vai nu šīta priekšmeta pielietojumu, vai kā viņš kādreiz izskatījās. Kā uzsver Linda Apšusala, būtiski ir apmeklētājiem ne tikai ļaut apskatīt priekšmetus, bet arī tos izmēģināt. Un viena no tām būs seno priekšmetu replikas, ko tātad cilvēki varēs paņemt rokās un izmēģināt. Tur varēs tieši izmēģināt amatnieka prasmes, piemēram ar T-veida urbi, pamēģināt koksnē izurbt caurumu un arī salikt dakstiņa jumtu, kā arī ar mērcirkuli veikt dažādus uzdevumus. Un šeit arī ir rūcenis, tā ir viena no senajām rotarlietām, ar ko arī varēs praktiski padarboties. Uz jautājumu, kāpēc ikvienam būtu šī izstāde jāredz, atbilde ir pārliecinoša. Nozīmīgi zināt savas arī vietas, lokālo vēsturi, kā arī aizvien vairāk cilvēki apmeklē muzejus, jo viņiem interesē vēsture, arī tātad, kas mūs ir veidojis, līdz mēs esam nonākuši šodien. Šis ir laiks, kas ir aizgājis, kur daudziem nav varbūt izpratnes vairs par to, kā toreiz, kāda bija šī dzīve, kāda nozīme bija šim te Livonijas ordeņa pilī, kas bija ļoti nozīmīgs aizsargpostenis šeit Alūksnē un arī lielākā sāls glabātuve šajā reģionā. Un vēl jo nozīmīgāk šī ekspozīcija ir tapusi tieši šajā laikā, kad Livonijas ordeņa pils dienvidu tornis arī ir saglabāts. Jāpiebilst, ka izstāde apmeklētājiem tiks atvērta nākamā gada janvārī, piedāvājot arī izglītojošās programmas gan skolēniem, gan ģimenēm ar bērniem. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.